Ja esat pieraduši gludekli atstāt uz pārvalka, tad šis gludināmais dēlis jums ir ideāli piemērots. Ļoti stabils dēlis ar ļoti plašu eliptisku virsmu ļauj izmantot abas plecveidīgās puses, turklāt tas ir piemērots gludināšanai pat sēdus stāvoklī. Gludekli var vienkārši atstāt uz gludināmā dēļa, jo tas ir aprīkots ar pārvietojamu, karstumizturīgu silikona palikni, nodrošinot, ka uz jūsu īpaši atjautīgi veidotā pārvalka nepaliks brūni nospiedumi. Atjautīgi veidotajam gludināmajam dēlim ir drošības aizslēgs, kas aizsargā pret tā nejaušu sakļaušanos, kas ir būtiski, ja jums ir mazi bērni. Turklāt rāmja aizslēgs neļauj gludināmajam dēlim atvērties, kad to nevēlaties. Dēļa virsmas izmērs ir 135 cm reiz 45 cm tā platākajā vietā. Platumam nodrošinot vieglu gludināšanu, savukārt augstumu ir iespējams pastāvīgi pielāgot no 61 līdz 102 cm. Pārvalks vienmēr ir nostieps un ideāli pieguļošs, turklāt ir pieejami arī super stilīgi nomaināmie pārvalki.